Re, viss ēters ir te! Bet, lai uzlabotu Baltijas mencu populāciju, Zviedrija sākusi jūrā ielaist miljoniem mencu kāpuru. Vairāk gadu projektam atvēlēti 50 miljonu kronu. Lai gan jau pāris gadu ir aizliegta mencu komerciālā zveja, nekas neliecina, ka šo zivju jūrā kļūtu vairāk. Baltijas mencu populācija dramatiski samazinājusies ir kopš 80. Gadiem. Tematu turpina Judita Čunka. Rīgas centrāla tirgu mencas tirgo vien daži pārdevēji. Tās zvejotas Barenca jūrā vai Atlantijas okeānā. Vietējās Baltijas mencas te redzētas vien agrā pavasarī un ļoti maz. Kopš 2019. Gada šai sugai Eiropas Savienībā ir noteikta nulles nozvejas kvota. Baltijas mencu ir aizliegt zvejot. Zvejnieki mencu drīkst paturēt vien kā piezvejas zivi, ja tā iemaldījusies tīklos. Mūsdienās tas ir viens no tādiem vēsturiskiem, es teiktu, zemākajiem krājuma punktiem, kad šis te krājums, ja mēs salīdzinām ārstabara biomasu, teiksim, kas ir tāds svarīgs rādītājs, tad nu, tas ir zemākais līmenis kopš 50. Gadiem pagājušā gadsimta, kas šobrīd ir vērojams. Tā ka tas krājums ir ļoti slikts un neizskatās, ka tuvākajā nākotnē viņš varētu uzlaboties. Iemesli tam ir vairāki. Pirmkārt, pārzveja. Jau 2000. Gadu sākumā zinātnieki rekomendēja nozveju būtiski samazināt, atsevišķos gados pat apturēt, taču mencu krājumus turpināja izsmelt. Arī jūras vides stāvoklis ir būtiski pasliktinājies, un tas ietekmē nārsta un barošanās vietas. Kā norāda pētnieki, Baltijas mencas kļuvušas vājas un to augšana samazinājusies. Tagad, lai mence sasniegtu galdā liekamus apmērus, jāpaiet vairākiem gadiem. Tā ir tā problēma, ka mences aug ļoti lēni, un mences faktiski arī ir sākušas nārstot mazākā vecumā. Ja kādreiz vairums no zivīm nārstoja, teiksim, sasniedzot 40 cm garumu, tad mūsdienās mences jau liela daļa nārsto garumā ap 20 cm. Un tas lielā mērā arī ietekmē to, ka tās mātītes ir mazas, ikriņi ir mazi, tie ikriņi iegrimst dziļākos ūdens slāņos, kur varbūt vides apstākļi nav labvēlīgi un tā mirstība ir paaugstināta. Pusaugu mencas un kāpuriņi pārtiek no zooplanktona un vēžveidīgajiem, kas mīd dziļākajos slāņos un uz grūns, taču tur trūkst skābekļa un bieži vien tā vispār nav. Savukārt pieaugušajām mencām nav labu vietu, kur baroties ar reņģiem un brētliņām. Mūsdienās liela problēma ir, teiksim, tāda, ka mences pamatā uzturās Baltijas jūras dienvidu daļā, Bornholmas salas rajona, savukārt reņģis brētliņas vairāk ir izplatīts uz ziemeļu rajoniem. Līdz ar to nu, tas plēsēs un upuris nu, īsti nepārsedzās. Šādas izmaiņas jūras ekosistēmā notiek klimata pārmaiņu un cilvēka izraisītās eitrofikācijas dēļ. Baltijas jūra ir viena no piesārņotākajām pasaulē. Tā ir daļēji noslēgta jūra, kur pietiekamā apjomā nenotiek ūdens pieplūde no ziemeļjūras. Tad jebko, ko mēs ielaižam jūrā, tas puss līdz arī paiet apmēram 30 līdz 40 gadu, līdz notiek šī pilnā ūdens apmaiņa. Un Baltijas jūras stāvokli lielā mērā ietekmē tieši lauksaimniecības sektors. Kā norāda Pasaules dabas fonda pārstāve, Baltijas mencas vēl būtu iespējams glābt, ja lēmumu pieņēmēji rīkotos drosmīgāk un stingrāk, lemjot par ilgtermiņa risinājumiem vides aizsardzības jomās. Mums ir jādomā par to, kā mēs pārvaldam šos ūdens resursus. Tā ir tāda cīņa ar sekām. Mēs aktīvi nestrādājam ar to, lai mazinātu mūsu sākotnējo ietekmi, kas ir šīs barības vielas noplūde, lai mazinātu, lai būtu vidē draudzīgākas prakses uz savu zemes un arī mazinātu šo zvejas spiedienu, ieklausītos zinātniekos un arī klausītos pašos zvejniekos. Meklējot veidus, kā uzlabot mencu stāvokli, Zviedrijas Upsalas universitātes zinātnieki sākuši ielaist miljoniem mencu kāpuru tiem labvēlīgākajos jūras rajonos. Pilotu projekta izmaksas ir apmēram 5 miljoni eiro. Pētnieki pagaidām neņemas prognozēt, cik veiksmīgs tas būs. Mencas noķer, audzē nebrīvē, ikrus inkubē un apmēram 1 mm sīkos mazuļus izlaiž jūrā, cerībā, ka daļa izdzīvos un palielinās mencu populāciju. Judita Čunka, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.